Jevgeņijs Kasūra, numur 11 Mārtis Savinovs, numur 21 Ruslāns Mingazovs, tajā sākās pusargi, 15. Aleksandrs Pertovs, 19. Igors Tarasovs, 23. Alans Mieļņikovs. Apskaužam. 35 pret 2, nu, bet 12. vārtiem ir pret Olimpus asisti. Tātad Liepājas Metalurgs ar 28 punktiem 12 spēlēs ir otrajā vietā, tālāk sakotien guva. Es noteikti skaists vārds pret Jūrmalu izrokumā, pret Jūrmalu SC, nejauksim ar Jūrmalu VV. Pretī sodlaukumam tieši, cita. Labi, jā, ne. Labi. No kurām viens valdās būt itin ļoti saspriegta. Es runāju par pagaidām pozicionālajiem medaļniekiem. Daugava trešā vieta, savas mājas uzņems Metalurgu otrā vieta. Šeit Juniors ar Bumba, no Citys. Bumba pirmais Citys un turmāks Bogdāno. Maigan, jā. Es zinu, ir cilvēki, kurš kam nepiekrīst. Bet... Nu, jā, bet stats tik nemelo, kā zinās. Tieši tā, tieši tā. Vai pasīties turnīra tabulā un tur visi skaidrs. Vai viņi savu starpēju spēlēja VV? Vinnē? Nu jā, vinnē, bet tā čempionātā ir skonto sastāvā 5 vārti. Viņš ir skonties labākais vārtu guvējs. Ir un labākais kāds ir jums labākais. Mums ir Latvijas Koko, tik mēs Žuniors. Sākspēlē Savinovos itiens un nobloķē. Mārts Savinovs. Atspēlē Lazdiņam, Lazdiņš Lapkovski. Pagadām diezgan līdzīgs mačs. Gazovu, viens no viena gala, otrs un otrī izpildu. Šķiet, ka šis ir pirmais turs itiens. Jā, šis bija jādāvēram pirmais un piesos olākumā. Juniors ar papēju dusi diezgan eleganti. Un tā kā ir Mārts. Nu, šīs komandas virslīgas ietvaros spēlē otro sezonu tikai, kā zināms, Jelgava no pirmās līgas uznāca augšā pagājušā sezonā, un šī... Bet iespējams apmēram 90% iespējamīgi gala Lāzdiņš vasaras trāna. Nemīl dot piespējās, bet atcerēsimies šo sezonu. Nospēlē ar diezgan neveiksmīgi, varēja bumbu saglabāt, bet nesaglabā. Lai gan rezultāts ir 2-0. Pazīmēties ar papēdi, sanāca tā kā vienmēr, gandrīz. Sanāca, viņš ir Jelgavas kapteiņa amatā, bija Ksenzovs, bet savas neveiksmīgās spēles dēļ. Dainis Kackevičs viņu... Vairākiem rezervistiem ir palicis augsts soliņa un iesildās laukuma. Un pārējie ir vairāk uzbrucēji, tādi kungi kā Valeris Šabala, Elvis Tu. Lai būtu nedaudz veiksmīgāks, jo Māliņa kolēģis. Līdz bumbai tā arī netika. Nu jā, skonto tieši tāpat dara itin bieži. Nu tā ir piespēles, bet ir aizmugur. Vadāk šāda te taktika ir. Savādāk viņi nevar izskaidrot vienkārši. Tik mērās Savinovs labi spēlē. Netika bieži. Teikšu nenu un dod atpakaļ. Nu tagad rode mēģina tālu piespēlē. Pirmā uzlaikā šāds zainis bija redzams itin bieži. Juniors viss tagad Mingazovs tālās priekš uz Šabalo un tur Savinovs. Aizsargs pirmais. Mārts nospēlē. Un piespēles priekš Šabalos krūtīm uzņem. Jādās Savinovs pirmais pie bumbas un Jelgava iespēja atcisties. Un tālā piespēle uz kreiso malu Šabala tur. Šabala pret Savinovu un ies garām vai ne piespēle. Šodien viņš skonto masē laukumā. Denisa Petrenko otro numuru, nevis vierasto devīto. Kas jums ir pa problēmam, ka nav numuru, jo pastāv... Ne, ir labāk šajā duelī, bet tur Petersons. Bet viņš savs. Savs divas gols ir iesicis, un ja pirmais bija uz pendeli, tad otrais bija tīri uz uzbrucēju ožu, un bija pareizā. Guva vārtus, paši pirmos vārtus šajā spēlē, un precīzi situot ar galvu pēc. Samāls daudz brīvas zonas, piedojas aizsargumā, ir gūvis otros vārtus pret Metalurgu, kurš patiešām ir galīgs švaks. Pēdējos mačos atskaitot gan Metalurgu, un zinošos rezultātus zaudēt outsiderim ar 1-5, tas nav tas rezultāts. Bet varbūt pēc šī spēles.